Arvi, liels jautājums. Kā tu izdomāji vispār kaut ko tādu darīt, kaut kāds rīkot pasākumus, uztaisīt Dobelē sporta klubu un tagad vēl pēc tam vēl vienu iestādi, kas nodarbosies ar pasākumu organizēt. Kur tev tas viss ir iekšās? Kā tu izdomāji? Mājās garlaicīgi. Mājās garlaicīgi. Arvis arī mums brauc, arī brauc. Pastāst, Arvi, kā tev gāja šogad? Labi. Uz jumta biju vienu reizi. Jā, starp citu Arvis mums ir ierakstījies, tā teikt, Latvijas drift vēsturē. Viņš šogad trenībraucienos uzmeta pirmo kūleni, tā teikt. Viņš ierakstīja savu vārdu tanī grāmatā, kas saucas Latvijas drift historija. Ot un Arvi, pa nākamo gadu, ko mēs darīsim nākamgadu? Mauksim ar to pašu. Mauksim pašu un ar pasākumiem? Būs vēl labāki. Vēl labāk un vēl vairāk? Vēl vairāk. Tā, un šis te bija Arvis Reguts. Dēļ viņa arī visi tie pasākumi, dēļ arī jūs redzat to visu. Un nākamais mūsu autosportists un motosportists un motorlife sportists. Egils Dobele, X Dobele, no X Dobele kluba. Egils, stāstīju uzvārdu un ko tu dari? Mans uzvārds Egils Novickis un es nodarbojos ar ūdens sportu. Pagaidāms jūtos, ka es esmu vienīgais, bet es gaidu. Es ļoti nepateicīgi gaidu savus līdzdomātājs, ūdensporta atbalstītājs, vienkārši atbalstiet ūdensportu. Pastāsti, Egilīt, ko tu dari uz tā ūdens? Ir vairākas disciplīnas. Ir ūdens slēpošana, ir monoslēpe un ir wakeboards. Ūdens slēpošana un monoslēpe, tas ir kā lai pasaka? Tas ir tāds... Vilkšanās aiz laivas pa ūdeni. Tā nav vienkārši vilkšanās aiz laivas. Nu, tad pasāk, tā ir vilkšanās īpašā slalomā, pa īpašu strasi, īpašā ātrumā. Tas ir kaut kādi vīriešiem 55 km sundā, bet uz ūdens tas ir ļoti ātri. Bet wakeboards. Tas ir ļoti moderni, tas zina, ar ko saistās. Tas ir arī noteikts ātrums, nosaka to tas veikotājs, to ātrumu. Un tas veikotājs tur izpilda savus trikus, un viņš rāda, ko viņš vien spēja, un viņš to visu izpilda. Un tu, man liekas, esi baigi, es neesmu dzirdējis pa tiem sporta veidiem pat reizi. Es esmu redzējis televizorā, ko tev dara, bet nu, kad tu kāds pazīst... Var iekāpt busā pie manīm paskatīties tagad. O, viņam var iekāpt busā pat pilnīgi. Nē, nu, katrā ziņā, ko tu domā nākamgad darīt? Ko tu darīsies? Es domāju, ka man vismaz vienu reizi nākamgad ir jāpiedalās sacensībās. Nu, nevar. Nu, vispār esi izbijis motosportis, bet... Nu, pastāsts pa to, kā tev gājas motosportā. Nu, ko tur stāstīt? Nu, es braucu sesu, braucu viss, tur viss, tas ir tā sirds lieta, tur vienkārši visi, kas uz uzkāpj, tad visi saslimst. Un, ziniet, saslimstiet visi, vienkārši, tas ir tā vērts saslimt ar to. Egilītim vienkārši trūks, kas viņam velkās aiz laivas. Ā, kur tu vispār sēdi, Tani? Tu tur laivā sēdi vai tu esi pie tā sriķa aizmugurē? Nu, tādī mirklī, kad es aizmugurē, tad es aizmugurē, tad es pielieku kādu pie stūras, bet tā, pārējā mirklī sēžu laivā un tev par ruporu bļauju. Dari tā, dari šitā, dari to. Ā, tad tev vajag vienu brīvprātīgo, katrā ziņā, kas saslims ar to slimību? Man nevajag vienu, man vajag daudz jauniešu. Tā kā tev tagad ir iespēja kamerā pateikt, es domāju, ka šis te video ies tālāk un, teiksim tā, uztais reklāmu. Egilam ir vajadzīgi atsaldēti čaļi, kas grib, lai viņus pavēlka aiz laivas. Man nav vajadzīgi atsaldēt, man vajadzīgi pilnīgi normāli zēni, kas ir gatavi sevi parādīt pārējiem cilvēkiem, kam ir interese ūdens sportā, aiz laivas, tā ir vasara, tas ir meitenes pelkstīmos, un īstenībā es arī aicinu nejaunu zēnus īstenībā. Nu, pareizi. Tur nav vajadzīgi zēni, tur ir vajadzīgi vienkārši jaunieši. Meitene vai zēns tam nav nozīme, jo vairāk meitenes būs vairāk meitenes, līdz ar to būs vairāk zēni, kas viņām sekos. Nu, nopietni, jaunieši, nopietni. O tā kā Egilītim ir reāls piedāvājums jums visiem, viņš meklē sev līdzīgi domājušos un es tev teikšu tā. Es gaidu vasaru, nopietni. Nu, mēs gaidām vēl ziemu, vēl paturēsim un pēc tam vasaru, ja? Īstenībā, vispār es esmu tāds... Vai, man jau vienkārši pārāk ilgi, es aizrunāju. Es esmu motosporta, es esmu piedzimis motosportisam, un
Un skiorings, es visu mūžu esmu norobojis skioringu, es vispār kā sevi atceros, es pie, nu, slēpēm es sevi sāku atcerēties. Bet, nu, ir skiorings, tas ir ļoti liela saistība. Ir striķis, ir velkamais un ir slēpes, un dēļi netiek vilkti, bet aiz slēpēm tiek vienkārši cilvēks tiek vilkts aiz velkamā. Jā. Ot tā, tas bija Egilīts. Paldies tev, novēlam visu to labāko nākamsezonu. Mēs ar tevim noteikti vēl tiksimies.